šeit galvenais labi pavadīt laiku, atzīmēt šo HGK 10 gadu jubileju. Un tas viss taisīts, protams, gan braucējiem par prieku, gan jums skatītājiem, lai rādītu to nebijuši vēl Eiropā. Braucēja sastāvs spēcīgs. Nu, mums vēl viens Latvijas pārstāvis Ingemārs Jēkabsons ar savas 6. sērijas BMW. Arī viņam LS sērijas dzinējs ar 2 turbīnām. Ļoti spēcīgs automobīls un arī ap 800 zirgiem un arī vizuāli efektīvs. Jā, nu, amerikāņi, kad ieraudzīja šo automašīnu, ka mums šāds auto driftā, viņi bija šokā, jo nu, viņiem tas ASV skaitās īsts luksus klases spēkrats. Protams, arī pie mums Latvijā tas tā ir. Ingemārs Jēkabsons savā pirmajā kvalifikācijas mēģinājumā ar savas 6. sērijas BMW. Labi izslīd līdz ārmalai. Arī tālākā trajektorija izskatās laba, viss kārtībā Ingemāram Jēkabsonam. Protams, arī ļoti jaudīgs viņam šis spēkrats. Arī gar betonu labi nobrauc. Jā, nu šogad nedaudz tā prātīgāk viņš, teiksim, All-Star sacensībās brauca. Šo pirmo līkumu neņēma pa pašu ārmalu, kā iepriekš pierasts. Bet izskatās, ka šajās šovu sacensībās viņš ir atvēries. Pietiekami daudz treniņu brauciens aizvadījis. Un nu jau iejuties savā ādā. Fantastisks automobīls. Šis 6. sērijas BMW ar S63 virsbūves kodu. Tāds īsti gangsters stilā, var teikt, ieturēts. Aiziet. Otrais mēģinājums. Arī lielā leņķī pirmajā līkumā izslīd. Arī tagad izstās pilns leņķis. Aizslīd pa ideālo trajektoriju arī šeit viņš. Un labi nedaudz ar bumperu noskrāpēja šo apmali. Tiek arī līdz sienai. Nedaudz samincinās, bet nu gar pašu betonu sienu nobrauc līdz galam Ingemārs Jēkabsons. Izcils arī brauciens viņam.